Termodinamikas otrais likums – neatgriezniskie procesi un entropija. Īstenībā šī ir visinteresantākā tēma no termodinamikas, bet arī vissarežģītākā. Tāpēc mēs tikai ļoti īsi tā paskatīsimies uz neatgriezniskumu. Principā, kāpēc mēs varam pateikt, kāpēc procesi ir neatgriezniskie, kāpēc, kāds ir neatgriezniskas process vispirms. Tas ir tāds process, kuru nevar vienkārši atvilkt atpakaļ, ja, kuru nevar atdarīt atpakaļ. Piemēram, jums ir bumba, ja, bumba, jūs metat bumbu uz augšu, viņa krīt uz leju, un ja jums būtu ideāla pasaulē ar ideālu kaut kādu tur bumbu un grīdu, bumba atspertos no šīs grīdas un uzlidot uz to pašu augstumu, un tad lidot uz leju, un tā viņa bezgalīgi kustētos. Šis process būtu atgriezinisks, ja, viņš vienmēr, nu, viņu var, viņš izskatās, ja mēs nofilmēsim to un skatīsimies to atpakaļ gaitā video, mēs nevarēsim atšķirt, kur ir, kur video ir atpakaļ gaita iet, kur neiet atpakaļ gaita. Bet mūsu bumba kritīs uz augšu uz leju, uz augšu uz leju, uz augšu uz leju, un maz pa mazam. Viņi būs mazāk enerģijas, mazāk enerģijas, mazāk enerģijas, kamēr viņi neapstāsies. Kur aiziet tā enerģija? Viņa aiziet siltumā zemē, siltumā bumbā, un šīs siltums, kas tas ir iekšē enerģija, molekulu kustība un tā tālāk. Un kad šī enerģija pariet no viena veida uz otra, vienkārši mēs nevaram atdarīt atpakaļ, ielikt visu šo siltuma enerģiju atpakaļ, mūsu bumba, lai tā lidotu. Vienkārši daži enerģijas pārvērtības dažas ir neatgriezniskas. Viņas nevar atdarīt atpakaļ. Mēs varētu uz tā apstāties un pateikt, ok, nu, tā ir. Un principā, nu, tā notiek mūsu pasaulē. Mēs vēl līdz galam paši nesaprotam, kāpēc tā ir. Mēs varam dabūt kaut kādu sajūtu, kāpēc tā ir. Principā, kas ir neatgriezniski process un entropija, tas ir nesakārtotamības palielināšana. Entropija ir nesakārtotamība. Var vēl padomāt haos, ja? Nu, un otrais termodinamikas likums saka, ka entropija vienmēr palielinās vai nu paliek tāda pati, kā viņa bija. Tātad entropija nekad nesamazinās. Lai apzīmētu to skaisti, cilvēki izdomāja, ka viņi apzīmēs ar S entropiju, ne tikai laukumu, bet arī entropiju. Un viņi pasaka, delta S, entropijas izmaiņas, ar vienmēr ir vienmēr lielākas vai vienādas ar nuli. Ja, haos nekad nevar samazināties. Kāpēc tā ir? Nu, principā, no viena skatpunkta mēs varam pateikt, ka ir vienkārši ļoti daudz sistēmas konfigurācijas, ko mēs saucam par haosu, un ir ļoti maz sistēmas konfigurācijas, ko mēs saucam par kārtību. Un tāpēc vienkārši nejauši izvēloties, nu, piemēram, man sistēma izvēlas, kā viņai būt, kādā no konfigurācijām viņai būt, nu, tas ir, principā, viņa izvēlas vienu no pikseliem A laukumā vai vienu no pikseliem B laukumā. Ja, B ir sakārtotamība un A ir haos. Un ja sistēma izvēlētos nejauši, viņa visticamāk izvēlētos A, nevis B. Un tāpēc visticamāk sistēma kustīsies pie haosa. Tas ir viens veids, kā par to domāt. Vēl jūs varat domāt par to šādi. Ir tāds modelis, kad mums ir divi suņi. Viens suns un otrs suns. Un uz suņiem ir blusas. Jā, un ir tā, ka mēs sākam ar blusām uz visam suņiem. Uz viena tikai suņa. 10 blusas uz viena suņa. Un katru reizi, katra blusa vienkārši uzmet monētu vai uzmet kauliņu, kura ir kaut kāda varbūt jau, piemēram, 1:10. Un izdomā, vai viņi parliekt uz otru suni. Vai neparliekt uz otru suni?
Ja, un viss. Blūzas nesarunājas vienā ar otru, blūzas nedomā kā kolektīvs. Viņi vienkārši domā pati par sevi. Šodien es lekšu vai nelekšu ar kaut kādu varbūtību. Un ja mēs šādu modeli ieliksim, nu, vienkārši skatīsimies uz to kaut kādu laiku, mēs redzēsim, kā ar laiku mūsu blūzu sadalījums, ja mēs varam nosaukt blūzu sadalījumu, kur 0 blūzu ir šeit un 10 šeit, kā sakartotu, vai ne? Nu, šeit ir ļoti daudz sakartotamības. Bet sadalījumu, kur blūzu ir 5 šeit un 5 šeit, mēs nosauksim par tādu vislielāko haosu. Jūs varat domāt par to, ka atšķiramība. Vai mēs varam atšķirt vienu suni no otra pirmajā gadījumā? Protams, uz viena suni ir 0 blusu, uz otra suni ir 10 blusu. Bet otrajā gadījumā mēs nevaram atšķirt vienu suni no otra. Uz abiem ir 5 blusas un mēs nekā viņus nevaram atšķirt, ja mēs nezinātu viņu vārdu. Ja mēs atšķirtu tikai pēc blusām. Un izrada izskatās, ka konfigurāciju ar 5 un 5 blūzām ir daudz vairāk nekā konfigurāciju ar 0 un 10 blūzām. Un tāpēc jūs varat pamēģināt pati padomāt par to, paskatīties websaita random.org kaut kādus varbūtības. Un jūs redzēsiet, ka ar laiku, ja mēs gaidīsim pietiekami ilgu laiku, blūzu sadalījums būs apmēram 5 un 5. Nu, 3 un 7, 6 un 4, bla bla bla, bet viņš gan drīz nekad. Nebūs 10 un 0 vai 0 un 10, jo tas ir ļoti nevarbūtīgi. Un ja mūsu blūzu skaits palielinās pa daudzām kārtām, tad nu, šī te konfigurācija 10, 0, tur es nezinu, 10 tūkstoši un 0 vai 10 tūkstoši un 0 uz otra suņa, tas ir ļoti nevarbūtīgas konfigurācijas. Un tāpēc sistēmas nepaliek sakartotas, jo vienkārši ir ļoti, ļoti, ļoti maza varbūtība, ka viņas paliks sakartotas. Un ja viņas kustās randomā, kā mūsu daļiņas kustās, kā mūsu daļiņas, piemēram, siltumkustības gadījumā kustās, randomā viņi izvēlas, kur viņam aiziet un tālāk, viņi visticamāk aizies uz nesakartotu konfigurāciju. Tāpēc vēl var pateikt, šis nav skaidrojums, šis ir tāda vienkārši nu, sajūta, lai jums būtu, kāpēc lietas paliek nu, nesakārtotas un kāpēc mums ir neatgriezeniskums. Ir interesanti, protams, padomāt par to, ka jūs varētu pateikt pagaidiet. Bet mums taču, piemēram, zieds aug, un viņš paliek par ziedu, un viņš paliek par sakārtotamāku lietu. Ja? Zieds ir ļoti sakārtota lieta. Un laiks iet uz priekšu, un viņš paliek par sakartotu. Kāpēc tā? Šeit entropija. Šeit entropija nu, noteikti samazinās. Jā, entropija noteikti samazinās. Un mums ir jāatceras, ka šis te likums ir derīgs aizvērtai sistēmai. Sistēmai, kurai netiek piedota enerģija no ārpuses. Ja mēs redzam, ka entropija samazinās, tas nozīmē, ka sistēma nav, ka sistēma ir atverta. Ka sistēmai ir enerģijas pieeja no ārpuses. Un ziedam tā ir, ziedam enerģija atnāk no saules. Ja? Tāpēc zieds var samazināt entropiju. Cilvēkam enerģija atnāk no saules. Tāpēc arī cilvēks var samazināt entropiju. Un tā tālāk. Pie mums uz zemes entropija, kaut kādā ziņā var pateikt, samazinās, jā, ja šeit ir cilvēki, viņi ceļ pilsētas, un tur mums ir ziedi, un tā tālāk. Bet mēs neesam izolēta sistēma. Pie mums enerģija atnāk no saules. Un ja mēs paskatītos uz sistēmu saule plus zeme, jā, uz kopējo sistēmu, ja, un viņa ir izolēta. Šeit mēs redzētu, ka entropija palielinās. Protams, mums vēl jāpaskatās un jādomā šeit vēl par visādām tur gravitācijas, entropiju un tā tālāk, bet tas jau ir parak sarežģīti,
Un mēs par to nerunāsim.